Pēdējo divu gadu laikā Rēzeknes novada pašvaldības dzīvokļu īres maksa paaugstināta no 5 līdz 10 centiem par kvadrātmetru līdz aptuveni 30 centiem. Tā pašvaldība mudina vietējos iedzīvotājus turpmāk nevis īrēt, bet gan atpirkt dzīvojamo platību. Dricānu pagastā pašvaldībai pieder 70 dzīvokļi un iesniegumus par to atsavināšanu uzrakstījuši 32 īrnieki, no kuriem 7 jau kļuvuši par savu mājokļu saimniekiem. Ja ne gluži katru nedēļu, tad vismaz katru otru vai trešu pie mūsim atīt viens cilvēks vai piemēram pīzvona, kas vai un jautotu vaicojumu, vai pie mūsim nav brēvu dzīvokļa. Brēvu dzīvokļu mūsim nav. Arī jau šogad ir kādi divi īsnīgumi saņemti. Nu, vēl jau darba ļoti daudz. Kūpā ir saņemti aptuveni 290 īsnīgumi. Un pagošā gadā jau novada doma ir pienāmusi aptuveni 150 lēmumus par atsavināšanu un ir noslēgti 90 atsavināšanas līgumi. Gribētu uzslēgt aktivitāti, tomēr būtu lielākā. Līdz ar Dricāniem aktīvākie pagasti, kur atsavināti teju visi vai vismaz lielākajai daļai dzīvokļu uzsākts atsavināšanas process, ir Lendži, Silmala un Puša. Pretējā situācijā nonākuši Strūžāni, te atrodas 400 pašvaldības dzīvokļi, no tiem vairāk nekā 50 ir tukši un īrnieki kūtri izturas pret atsavināšanu. Dzīvoklis ir jūsu vai īrīt? Mēs jau nav savs, nav. Īrējām mēs dzīvokļi. Mēs vairs veči cilvēki jau tanki. Man jau būs šogad 78 gadi, kā es varu jau piektu dzīvokļu. Mums es šodien dzīvarētu, mums manis nebūs vairs. Mums domāju cietos mokslas, lai mums nevajadzētu jums domāt mums par apkuri, lai mēs mums paši domātu. Es īrēju. Ko es varu? Ar 280 piektu dzīvokļi? Nē. Dzīvojamais fonds Rēzeknes novadā gluži tāpat kā citviet Latvijā strauji noveco un tā uzturēšanai gadu prasa vairākus desmitus tūkstošus eiro no pašvaldības budžeta, taču šo līdzekļu visam nepietiek. Šogad pašvaldības dzīvokļu sakārtošanai atvēlēti 750 tūkstoši eiro. Novada vadība tomēr cer, ka dzīvokļiem nonākot pie privātīpašniekiem arī daudz dzīvokļu namu stāvoklis uzlabosies. Kas labāk var apsaimnīkot, uzturēt savu dzīvumu moju, ka ja ne paši īpašnieki, īres moksa, kas otru gadu pēc kārtas pazākstinājās, ja būs diezgan jūtama. Tad, kad tas nav tavs īpašums, tu par jo arī nezarūpējis. Un tad var visu laiku sēdēt un gaidēt uz valsti, uz pašvaldību, kad atnāks tev to dzīvokli izremontēs, kad tev ieliks jaunus lūgus, jaunas durs. Te padomi laika domošana, es ceru, vienreiz beigsīs. Kad valsts cīdūtu gan tev darbu, kad valsts cīdūtu tev dzīvesvītu, cilvēkam jo izmācās domot pašam. Tā kā daudzi pašvaldības dzīvokļi nav reģistrēti zemes grāmatā un ir jāveic to inventarizāciju un novērtēšanu, dokumentu sagatavošana aizņem pat gadu un no iedzīvotājiem saņemtas sūdzības par kavēšanos. Tādēļ jau pērn visiem pagastiem likts maksimāli sakārtot dokumentāciju visiem pašvaldības īpašumā esošajiem dzīvokļiem, tā panākot, ka atsavināšana kļūs ātrāka un pieaugs arī īrnieku interese to darīt.